Van Karstiet Latvijas izlasē spēlē ar Baltkrieviju. Rezultāts pagaidām 0-0, bet tiešā nozīmē karstumu šodien svilināja visu Latviju. Vairākās laika apstākļu novērojuma stacijās fiksēta jauni maksimālās gaisa temperatūras rekordi. Dažviet termometra stabiņš saulē pat sasniedza 31 grādu. Par šo tēmatu visu vislabāk zina stāstīt Toms Bricis, kurš šobrīd pievienojas tiešraidē no pilsētas centra. Sveiks, Tom! Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji! Esam piedzīvojuši patiešām karstu dienu, kas sākās daudzviet ar pērkonu negaisiem un izskatās, ka arī tā līdzīgi noslēgsies, jo jaunākā informācija liecina, ka Latgales dienvidus ir sasniedzis plašs un spēcīgs negaiss. Jaunākā informācija arī rāda, ka Daugavpilī fiksētas vēja brāzmas 15 metru sekundē, taču negaiss turpinās virzīties tālāk pa visu Latgali un tuvākajā laikā sasniegs arī Līvānas Jēkabpili un līdz nakts vidum jau daudziet lietus ar pērkonu negaiss, kas lokāli var būt stiprs. Bet gaisa temperatūra šodien visaugstākā bija Piedrujā, tas ir Krāslavas novadā un tur bija 31 grāds, līdz ar to šis ir bijis karstākais 19. Maijs Latvijas meteoroloģisko novērojumu vēsturē. Vēl karstāks Baltijā bija Igaunijā pašos ziemeļa austrumos turpat 33 grādi. Un lielais karstums rīt valsts austrumos turpināsies, trešdien nedaudz pierims, bet nākamajās brīvdienās atkal būs diezgan pamatīga svelme. Bet, protams, plašāk un detalizētāk par to, cik karsts būs turpmākajās dienās un cik spēcīgi būs negaisi, jau pēc panorāmas un pēc sporta ziņām dodos uz studiju, lai ziņotu, protams, detalizētāk.